Šovasar, 23. jūlijā, ieslodzītais Māris Kovaļovs izbēga no stingri apsargātā Rīgas centrāla cietuma. Lecot no 7 metru augstuma lauza kāju, bet vienalga brīvībā viņam izdevās pavadīt 4 stundas. Kā LTV vēlāk stāstīja bēgļa radinieks, pa ceļam uz mājām Māris esot apciemojis kādu paziņu, paņēmis no viņa riteni, ar to arī ieradies mājās. Pavadījis tur vēl kādas minūtes, līdz pie mājas dežurējušie policisti izsauca pastiprinājumu un aizturēja aizbēgušo. 20. Oktobrī noslēdzās plaša dienesta pārbaude. Tās rezultāts – 16 disciplināru lietas, lai vērtētu visu iesaistīto atbildību, sākot no priekšnieka līdz apsargam. Kopumā esam dienesta pārbaudes ietvaros rekonstruējuši tās dienas notikumus praktiski pa minūtēm. Kopā pārbaudes laikā vērtējam 32 amatpersonu darbību un viņu iesaisti. Un, protams, esam konstatējuši iespējamos pārkāpumus pieļautos, un tāpēc esmu uzdevis veikt tās 16 disciplināru lietas. Es gribu, lai būtiski tiek izvērtēts, kurš cilvēks tiešām neveica savus pienākumus vai pavirši tos veica, vai kaut kādā ziņā neredzēja, kādu pienākumu ir jāveic. Un te nevar būt tā, ka mēs sargājam vadību un atbildi tikai padotie. Vadība turpina strādāt, bet viņi zina, ka šāda disciplināra lieta ir ierosināta, sadarbojas ar ieslodzījumu pārvaldi. Un vēlamies tiešām to atbildību izvērtēt pēc būtības noteikti. Ja būs nepieciešamība, protams, ka vadība ir jāmaina. To es sagaidu tajā brīdī, kad disciplināra lietas izvērtējums būs uz mana galda. Un vēl tieslietu ministra ziņo, ka turpmāk jau visiem Latvijas cietumiem jārēķinās ar negaidītām pārbaudēm. Tāpat cietuma darbiniekus plāno nodrošināt ar ķermeņa kamerām, līdzīgi kā policistiem. Šīs video ierīces arī palīdzēs sekot tam, vai tiek pildīti visi darba pienākumi. Savukārt pārbaudes cietumos notika jau pēc ieslodzītā bēgšanas un tajās atklāja neatbilstības. Esam konstatējuši neatbilstības gan dokumentos, gan arī tehniskajā nodrošinājumā. Daļu jau esam novērsuši nekavēties, daļas tiks novērsta līdz šī gada beigām, un, protams, nākošu gadu arī turpināsim, bet jūs pieminētās kameras mēs vērtējam pozitīvi, jo tas pastiprinās gan darbinieku drošību, ieslodzīto drošību, un arī strādās arī preventīvi, jo mums tiešām nebūs aklo zona, darbinieki būs pasargāti pret iespējamo vardarbību. Līdz 15. novembrim būs skaidrs plāns, cik maksā ķermeņa kameras un kas jāmaina normatīvajos aktos. Negaidītās pārbaudes visos cietumos jāveic līdz nākamā gada maijam. Tāpat nākamā gada budžetā plānots ieslodzījumu vietu pārvaldē piešķirt papildus 3,5 miljonus eiro. Darbinieku alga pieaugs vidēji par 10%, bet tā vienalga ir gana zema un neļauj piesaistīt jaunus un motivētus darbiniekus. Pat laban ieslodzījuma vietās ir 450 vakances, bet apcietinājumā ir aptuveni 3200 personas. Aikīns, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.